Rūta Dimanta labdarības organizācija dibināja pirms 21 gada. Šogadu laikā vākti līdzekļi, lai palīdzētu tiem, kuri paši vairs nevar. Smagi slimajiem, kuru dzīvību glābt iespējams tikai ar ziedojumiem, senioriem, kuri kļuvuši par trūcīgajiem, mazuļiem, kuri piedzimuši par agru, karabēgļiem no Ukrainas un vēl daudziem, daudziem citiem. Valstiskuma balvas pasniegšanu iedibināja 4. Maija deklarācijas klubs. Kas rūpēs ne tikai par savu zemi, bet arī par sāpju plosīto Ukrainu. Es lepojos. Ne tikai prot pārliecināt ziedotājus ziedot, bet arī iemāc atzīt. Arī man kādreiz būs vajadzīga palīdzība. Viņa atgādina. Mums nav jābūt pārcilvēkiem, bet mums ir jābūt cilvēkiem. Bieži vien mēs uzskatām, ka valstiskumu iemiesot formāli ievēlēti mūsu līderi, tātad, kuriem ir pienākums, ja, kopt valstiskumu, aizsargāt valstiskumu. Un, diemžēl, mēs šatāds paskatāmies uz dažiem no viņiem un nejūtam šo valstisko apziņu un nežreiz nejūtam arī nesautību. Tā nu tas ir. Bet ir cilvēki, kuriem valstiskums ir dzīves jēga. Visas dzīves garumā. Un spiltākais piemērs šeit ir Rūta Dimanta. Pēc pateicības vārdiem Rūta Dimanta apliecināja, ka vēl daudz darba priekšā. Bet nekas no tā, kas vēl tiks panākts un jau ir panākts, nebūtu iespējams bez tuvinieku atbalsta darba kolēģiem un sabiedrības. Ar ticību, ka Latvijai būt un būt arvien labākai. Es esmu droša, ka mēs to paveiksim. Tikai kopā mēs varam būt spēcīgi un pārtikuši, ne katrs par sevi, ne tad, ja kādam ir grūti. Paldies, ka esat Latvijā. Viņas mamma stāsta, ka meitas mērķi nav pārsteigums. Skaidrs prāts ciņā par pareizo bijis kopš bērna kājas. Es esmu ļoti aizkustināta no sirds dziļumiem, pat asaras nobirma. Jo tā ir tiešām novērtēts, ja viņi tiek viņas darbs. Viņa tiešām nesautīgi ir ielikusi visu tādī darbā, un man reizēm žēl arī viņu. Un arī tagad, kad Rīgas pilī skan labdarības maratona dod 5 himna, turpinās līdzekļu vākšana tiem, kuriem palīdzība nepieciešama visvairāk. Dāvids Frenefelds, Edgars Bita, Latvijas televīzija.